Un pie mums budžets valdībā apstiprināts, no laiks pie darba ķerties parlamentam. Bet par ko tad ministri vienojušies un kas zināms par mūsu visu kopējo maku valsts budžetu? Ja vairāk par to ir gatavs pastāstīt Krišs Kāris, kurš mums pievienojas arī studijā. Sveiks, Krišs, ko tad paredz šis nākamā gada budžets, kuram šodien valdība ir devusi savu akceptu? Labvakar, jā, valdība šodien pabeigusi apmēram pusotru mēnesi garo periodu pie valsts budžeta izstrādes, un nu tas tiks nodots Saeimai. Pastāstīšu nedaudz par svarīgākajiem rādītājiem. Nu tātad ieņēmumi šogad apmēram 12,7 miljārdi eiro, izdevumi krietni lielāki, 14,7 miljārdi eiro, un Finanšu ministrija lēš, ka gan izdevumi, gan ienākumi šogad ir apmēram 2 miljārdus lielāki nekā pagājušajā gada budžetā. Tikmēr prognozētais deficīts apmēram 1,8 miljārdu eiro, kas veido 4,2% no iekšzemes koprodukta. Tomēr mēs dzīvojam nenoteiktības apstākļos. Tā šodien uzsvēra Finanšu ministrs Arvils Ašerānets. Šobrīd prognozes paredz, ka inflācija sasniegs 8% šogad un būtiski samazināsies attiecībā pret iepriekšējo gadu. Nu, šķiet, pārējie scenāriji mums ir, man jāpiekrīt tam, ka tā nenoteiktība ļoti augsta, bet šī brīdī, kā attīstās situācija janvārī mēs un februāra sākumā, es redzētu, ka tas budžetam ir labs pamats domāt, ka viņš izpildīsies šāds, tās, kā mēs esam pieņēmuši. Jā, un kā tad naudu plānojam tērēt? Vairāk nekā trešdaļa sociālajai aizsardzībai, tāpat apmēram 19% ekonomiskajai darbībai, tās stimulēšanai, ar to paredzēts uzlabot uzņēmējdarbības un investīciju vidi, kā arī ieguldīt eksporta uzņēmumu attīstībā. Te 12% vispārējiem valdības dienestiem, 11% veselībai. Un ar šo finansējumu tiks veikt uzlabojumi gan onkoloģijas jomā, bērnu aprūpē, tāpat arī ārstniecības personu darba samaksa palielināšanai. Par galvenajām prioritātēm valdība šajā budžetā nosaukusi arī aizsardzību un sabiedriskās kārtības un drošības nodrošināšanu. Nu, šajā ziņā uzlabojumi plānoti gan ārējās drošības stiprināšanai, gan arī iekšlietu resorā, piemēram, jaunu ugunsdzēsēju mašīnu iegādēja arī algu palielinājumam. Tikmēr izglītībā plānots ieguldīt apmēram 7,2% no šī kopējā finansējuma un papildus naudu paredzēts piešķirt atbalstam augstākajai izglītībai, sportam un tāpat arī pedagogu algu pieaugumam. Komentējot budžeta tēriņus, valdības locekļi ir vairākas reizes atkārtojuši, šis ir ekonomikas transformācijas budžets un tieši šī esot pārākā prioritāte. Tā šodien uzsvēra arī valdības vadītājs. Veidojot valdību, mēs apņēmamies šajā posmā veikt plašu ekonomikas transformāciju vai pārveidošanu ar mērķi palielināt augstpievienotās vērtības eksportu mūsu iekšzemes koproduktā mūsu ekonomikā. Lai šo panāktu, mums ir jāveic sistēmiskas un plaši koordinētas maiņas gan mūsu valsts drošības uzlabošanā, izglītības sistēmas, enerģētikas apgādes sistēmas, mūsu valsts konkrētas spējā, mūsu dzīves kvalitāte un veselības aprūpes sistēmās kopumā. Tikmēr kopējais valsts parāds šogad varētu sasniegt apmēram 42% no iekšzemes koprodukta. Finanšu ministrs gan uzsvēra, ka nepieciešamības gadījumā to varētu palielināt līdz pat 45% no IKP. Tas dod iespēju valsts kasē gadījumā, ja ir labas iespējas pārfinansēt valsts parādu, un mums tāda nepieciešamība ir vismaz 3 miljārdi eiro apmērā, kas ir jāizdara dažādi tirgus darījumi. Tas ļauj valsts kasē rīkoties ar valsts parādu pārfinansēšanu. Tā kā es gribu teikt, joprojām parāds ir pret Eirozonas valstīm salīdzinoši ļoti labā stāvoklī. Tālūk īsumā par šā gada budžetu droši vien būtu vēl daudz ko stāstīt, bet atgriežamies pie jums, kolēģi. Jā, Krišs, paldies tev par šo informāciju. Krišs Kāris ziņoja par nākamā gada budžetu, kas šodien apstiprināts valdībā.